mēs gājām ar draudzienu uz karaoke. Jā, karaoke ir kaut kas debišķīgs, un viņiem ir cits formāts. Viņiem ir tā, ka tu var izīrēt istabu, kurā tu var iet vienalga cik cilvēku sastāvā, bet nebūs citi sveši cilvēki. Nu, kā mums ir, mēs paņemam visu dziedu, nofilmē kāds, pēc tam tev ir kauns nākamajā dienā, kad tu esi izpildu seminēm, ir tā kā vajag. Tur pasūtīt uzkodes, var paņemt garādīgos dzērienus vai negrādīgos, jebko, iet istabiņā, divi mikrofoni, ievad iekšā dziesmu, izdziedātais pēc sirds patikas. Bez vēl divatā. Divatā, stundu, divas, un filmēt, un dziedāt, un es neievadu nevienu latviešu dziesmu, es nezinu, vai tur bija mūsu dziesmas, bet pamēģināju dziedāt. Un, īstenībā, pēc divām stundām, tad, kad es izpildīju John Legend All of Me, man likās, ka es esmu John's Legends. Pēc tam es skatoties atkārtojumā nofilmēto, nu, sapratu, ka man nekad vairs mūžā nav jādzied. Bet tajā brīdī man likās, nu, kur tik labi var dziedāt, un es veltīju to dziesmu All of Me, un saprotu, ka nu nav labi. Bet ļoti laba vieta, jā, karaoke ir jāizmēģina. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.